Nu, čau, X fani! Man priekš jums šodien ir tāds super inčīgs viģīgs. Šodien manam X-am brauc bračka ciemos. Bračka pelēkā krāsā. Tieši tāds pats X. Viņam gan laikam ir 5. Gada, bet, nu, principā viņam ir no 3. Līdz 6. Gadam viņam vienādāk, jā. Un Džeks tu patās Bredfordā dzīvo. Čau, vecais, starp citu. Gan jau, ka skatīsies. Īstamā, es jau sen jau gribēju ar viņu satikties un ar tiem X-iem tīri salīdzināt, zin kā, jo es nevienam citam X-u neesmu redzējis, nu nevienam no paziņām man nav. Un nu, tīri tā salīdzināt, zin, izbraukt ar vienu, varbūt ar otru, tur var paklausīties vienu skaņu, otru skaņu. Un nu, tīri tā salīdzināt, zin kā, paskatīties kas un kā. Un jā, un principā viņš arī tur čubina savu īksiņu un tīri salīdzināsim, pastīsimies kas un kā, uztaisīs mums kādu foršu bildu un jā, tā kā būs tīri inčīgs viņģīgs tāds savālāks, kaut kas nebijis, tā kā priekš, viss priekš jums, labi, let's go! Tā, ko, rekur ir īksam brāči, kad brauc, dvīņu brālis, pelēkais dvīņu brālis. Nomazgāt sotiem. Jā, es jau speciāli nomazgāju braucot pie manis. Paš tādu dienas domāju. Pats mazgāju pie mājām? Jā. Kādu vainu. Diski. Pat krāsoju vai bija jau tādi? Bija jau tādi, es piekrāsoju palēto. Pasties, kā man šie te kaliperi izskatās. Melns, jā, melns uz sarkanu. Sarkanis tam arī tikai sveti. Jā. Zolīdi. No. Nu nezinu, nu, citiem saka, ai, nafi, krāsoju sarkanis, melni būtu labāk, bet es nezinu, man tas sarkanais tāda odziņa ritīgi piedot melniem diskiem. Un... Tā. Galvums lietas. Bet, nu, ir tieši tā, jā, galvenais, ka vienā pusē man sarkana, otrā ir tie paši sarūsējuši. Tā arī nav bijis laika nokrāsot. Labi, noiešu riņķī tavējiem. Nu, jā, tāds smuks svaigs. Iekšā. Smuks svaigs. Jā, ieiešu iekšā iekāpšu. Smuks svaigs. Lampas arī tev ir normāls. Man pīzēs, man bija galīgi saskrāpēts. Viņas vispār tā kā drāšu birsti būtu noskrāpēts. Es viņus uzpulēju. Jā. Nu es, jā, es savējumu uzpūstu to baloniņu virsotās, nu, ietumšinātās. Jā, nu, principā tas pats viens X vien ir. Es savējo nopirku reāli kaut kādus 3 nedēļas pirms tu nopirku. Jā. Jā, un tad es skatījos internetā vidzīgs par X5. Aha. Es skatos, ka tevējies parādījās. Jā, jā, jā. Te es skatos apkārt, tā ir jāpēc Bedfordas izstāsts. Jā, tā arī uzzinā, jā. Nu jā, te patās Bedfordā. Vismaz vienam tagad zina, nu, dabu redzēt vēl kādu X. Man šitā te resta bija viss vienkārši norūsējies, vienkārši pilnīgākā rūsā. Es tev nosties, es domāju, moška noktāsot melnu. Jā. Es jā, redzu es to. Kaut gan man viņa, nu jā, viņa tāda. Lancīgs, nu es nevaru saprast, kāda man tur ir. Apakšē man. Tud man nav. Jā, tev apakšē nemaz nav. Jā. Es domāju, moški nomainīt, domāju. Es domāju, es nokrāsošu viņu melnu. Nu jā, redz, man redz, ko viens šitais sūts trūkst. Bet es nemaz nezinu, vispār, ko ar to bumperu darīt, jo viņam ir... Jo viņam ir, bļed, viņš ir, nu, galīgs sapiss. Redz, te visur te ir saskrāpēts. Te ir nolobījies, es nezinu, vai kā viņi taisīt, vai varbūt labāk, lētāk un ērtāk būtu vienkārši citu bumperu dabūt. Valcīgi, zinu. Un jā, nu vēl, bļēd, nu putns uzdīrs, no the fuck. Labi, ka es viņu neesmu mazgājis tagad. Bet, nu jā, spārns arī izčekarē visu skatu. Reāli. Nu jā, un lampas, skaties, nu lampas reāli. Jā, visie, nu, jā. Ritīgi izdīrš visu skatu. Un tādas pašas bija. Jā, un tagad... Nu jā, tev zolīdes ir. No. Nice. Iekšpuses vēl. Nē, nu bļēj, nu salīdzinu tavs ar manējā. Es tur toreiz esmu zopast mēģināju, ja tā ir priko pēc. Es to parādu. Nu, davai parādu salonu. Iekāps saloniņu. Nu, tas pats, es domāju. Nē, jā. Salonu arī iztīrīja, jā, uzpucēja smuku. Nē. Vienmēr tāds. Jā. Jā, tev ir originālais maģīts iekšā. Es tā, ka mainīšu uz citu. O, tev ir vecais, ja tev ir apsildāmie krēsli, man nav. Nē. Apsildāmie krēsli. Nu, pārējais, jā, principā. Tas pats būtībā. Principā tas pats, jā. Un smuks salons, man ir tāds bišķiņ nodirstāks salons, gan, jā. Tā, nu, davai tagad. Tagad man vajag iespaidus. Iespaidus, kā ir manējo brau. Nu, es mīšu grīdā. Nā.
pats, tev stabilāk pat jūtās. Jā. Kontrolējās labi. Zini? Laidīs vilpo, bet man liekas, ka pat velk. Velk normāli. Vai nu tāpat, vai pat labāk nekā man. Man tad tas servis džeks teica, ka varbūt, ka iepriekšējais tā kā ir čipojis to X. Jā, zini. Es jau no tām maz ko saprotu. Nē, viņš velk. Tev nav tāda aizskavēšanās. Jā. Izmēģinās ar mani, jo pēc tam es domāju, ka... Nu jā, pamēc reiz jūtīs, jā. Man tieši tāpēc es gribēju baigi normāli tās, un satikties divi vienādi X gandrīz, un tad apskatīties, salīdzināt, zin kā kuram iet. Nu jā, tas pats. Būs tas pats, tikai bišķi savādāk. Tev pilnāk bāk. Tev tonētie spojušie te spogulis. Viens. Viens, jā. Jo tev viņš ir mīkstāks, tev biezāks riepas, un, jā, es droši vien. Es nezinu. Man ir viņš cietāks. Nejūt, ka manējais cietāks? Īpaši nē, zinu. Nelieks tāds bišķi smagāks? Tas uzdāgums, vai? Man liekas, ka... Pats vien ir plus mīnus. Vienīgais, jā, tev apsildāmi krēsli, vai tas ziemā droši, ka forši nodar, ne? Tas ir būt meitenēm vairāk. Nu jā. Davādās aplik dīrs nesēdi. Nu jā, un vēl kas man stūri gribētos tā kā atjaunot, man ir tāda baiga nobružātā. Vienīgais, ko es jūtu, ka ir mīkstāks, tas toči. Es pat savējiem gribētu biezāks riepas uzlikt, lai bišķi mīkstāks ir. Nu, it kā jau nebraukā pa baigiem bezceļiem, ja, bet, nu, nezinu, tomēr jūt. Nezinu, manā skatījumā ir viss ir bijis. Manā skatījumā viss ir ideāli. Vegēnes speciālisti. Jā, un gan jau kaut kāds pečukas reizes ir just saprast, lai es... Sestdienas tests. Nē, ir okei, jā. Normāli forši, es zinu, var padalīties iespaidiem, kādreiz kāds kaut ko viens otram var ieteikt kaut ko, zinu. Kaut gan es neko tā otru var ieteikt. Forši, ka ceļa brīva. Jā, tas gan, jā, forši, ceļa brīva, tukši. Nav kādu, kur grib. Nu, īpaši jau laikam baigi nevar tā braukāt, zinu, kā mēnt, ka nausiks, zinu, ka dzirdēts ir, ka, zinu, tur stādina un dzirdēts, bet te mūsu galā neko tādu neredz, ka kāds kaut ko pārbaudīt, vai kur brauc, kāpēc brauc, zinu, kaut ko tādu. Zigola varētu uzskrieties kādreiz. Jā, padarīt. Jā, uzreiz varētu saprast. Jā. Bet, nu, bet tad arī es domāju, ka savākt mūs abas divas uzreiz arī. Vajadzētu atrast kaut kādu no vietu normālu, kur to var izdarīt. Piemēram, šeit arī. Interesanti būtu redzēt, jā. Uzreiz būtu skaidrs, vai ir kaut kas. Nā, tad saprast, ka reiz. Vai ir kaut kas dadīts, vai nē. Smuks svaigs izskatās. Svaigs tīrs, man liekas, tās netīrs, bišķi nodirsts. Tāds. Gan jau, ka tieši... Dabūju pastrādāt arī bišķi. Gan jau, ka tieši tas pats, kas man arī ir, ne? Kaut ko pats es te mainīšu viņam jau, vai vēl nav nācies neko darīt? Nomainīšu šķidrums, filtrs viss. Šito ten salona filtrus nomainīja, gaisa filtru, uzliku gaismas. Tāds sīkumiņi tīri. Filmēt vai vienkārši uz... Nē, filmē, un es vienkārši tam ielikšu to kā, tā lai rādz abas divas. Nekā. Es to pienākšu. Divi brāļi. Ir labs. Nu, ko cilvēki, tās bija mums testiņš. Bija tīri inčīgi izbraukt ar vēl vienu X5, principā tieši tādu pašu, jā. Un es nezinu, man liekas, ka nekādas starpības nebija, ka pilnīgi identisks mašīnas.
Bet nu, to mēs varētu saprast uzskrienoties, kaut kad tas būs arī obligāti jāizdara. Ja jūs gribat to redzēt, uzspiedat obligāti laiku, to mēs obligāti noorganizēsim kaut kad, ka beigsies, protams, karantīna, jo tagad vienkārši ar mašīnu nedrīkst īsti nekur braukāt, jā, mēnti tur lūrēs stūriem un ķēra visus pēc kārtas. Bet tiklīdz sākties normāls satiksim un beigsies lockdown un varēs braukāt normāli. Tad būs kaut kur jāuzrīko, jāatrod kādu foršu vietu un tīri jāuzskrienās, tās dragreis viņš jāuzrīko, lai redzētu, kas tur notiek. Un tā, labi, viss, paldies, ka noskatījies, davai, tiekamies nākošajā vidikā.